Vai Andrejs Pridzāns tik tiešām bija pārāk ilgi aizsēdējies Tobeles novada pašvaldības vadītāja krēslā? Ir izskanējis kritikas punkts no šī kanāla skatītāja, ka Spridzāna sakāva vēlēšanās un viņa patriekšana no pašvaldības vadītāja amata nemaz nav progresīvo pirātu jumniecības sasniegums, tas nav aktīvisma rezultāts, bet gan vienkārši apstāklis, kas ir saistīts ar Spridzāna pārāk ilgo aizsēdēšanos novada vadītāja amata. Daudz cilvēki it kā esot domājuši, ka Spridzāns vienkārši ir jau pārāk ilgi pie vadības grožiem un ka vajag kaut ko citu. Šādu apgalvojumu var ļoti viegli atspēkot, uzmetot aci uz pašvaldību vadītājiem, kuri Latvijā ir visilgāk pie vadības grožiem. Šai sakarībā ir ļoti spilgts raksts no 2017. gada, un šai rakstā tiek pieminēti vairāki cilvēki, vairāki pašvaldību vadītāji, kuri turas pie varas grožiem vismaz div tik ilgi, kā Spridzāns to spēja. Spridzāna vadīšanas laiks pēc 12 gadiem beidzās. Tā ir rakstā, gan tiek pieminēti vairāki cilvēki, kuri ir viegli spējuši pārvarēt 25 gadus pie vadības grožiem. Ir pat viena pašvaldības vadības personība, kura ir spējusi noturēties vairāk kā 30 gadus pašvaldības vadītāja amatā. Viennozīmīgi visatpazīstamākā personība ilgāko pašvaldības vadītāju vidū ir Aivars Lembergs. Un Aivars Lembergs skaidri un gaiši izceļ, ka piederība Zaļo un Zemnieku savienībai nav itin nekāds šķērslis, lai noturētos ilgus gadus pie varas grožiem. Kā arī Aivars Lembergs ļoti skaidri un gaiši izceļ, ka lieli korupcijas skandāli, dažādi tiesu procesi un visādas dēkas nav nekāds šķērslis, lai ilgi, ilgi turētos pie varas grožiem. Tā atšķirība starp Ventspili un Dobeles novada ir tāda, ka Ventspilī nav progresīvo pirātu jumniecības aktivitāte. Tur netika izmētātas skrejlapas, saistībā ar Aivaru Lembergu netika taisīti daudzi un dažādi video sižeti, kuri iedziļinājās viņa korupcijas dēkās, bet gan Aivars Lembergs pat pats aktīvi organizēja kampaņas, kuras reaģēja uz korupcijas pārmetumiem. Andrejs Spridzāns tādu īstu reaģēšanu uz dažādiem korupcijas kritikas punktiem neīstenoja. Viņš vienkārši teica, ka kamēr nav iestājies tiesas spriedums, tikmēr tas nav nekas nozīmīgs un viņam sevi aizstāvēt nevajag. Un tā bija viennozīmīga kļūda, kura viņam 21. Gada vēlēšanās lika noslīdēt no pirmās vietas uz sesto vietu, jo iepriekšējās trīs pašvaldību vēlēšanās viņam tik tiešām ir izdevies sasniegt pirmo vietu, bet toreiz progresīvo pirātu jumniecības aktivitāte īsti nepastāvēja. Progresīvo pirātu jumniecības aktivitātes efektivitāti izceļ arī fakts, ka Gatka Minskim vēlēšanās izdevās iegūt pirmo vietu. Ka Minskis jau kopš 2009. Gada saimnieko Aucas novadā. Pēc lietas būtības viņš
Novada vadītāja krēslā bija aizsēdējies tikpat ļoti kā Andrejs Spridzāns. Viņi abi pie varas grožiem bija aptuveni līdzīgu laiku. Bet par spīti ilgajiem varas gadiem Kaminskam izdevās iegūt pirmo vietu. Un tas ir skaidrojams ar to, ka Auce galīgi nebija progresoperāta jumniecības aktivitāte zona. Tur bija varbūt kāda reklāma un tā, bet sižeti pa Kaminskam korupcija īsti netika radīti. Diemžēl tur arī, zinām, vaina ir Mārim Feldmanim no KPVLV, kurš ir Dobeles novada deputāts, jo viņš pirms vēlēšanām solīja, jā, man ir informācija, es lietas zinu, es tur paucis novadu, tā ņemos. Un, laikam viņš arī ņemas, jo, cilvēki tomēr viņu iebalsoja pirmajā vietā no sava saraksta, kā vienīgais no Latvijas. Viņam izdevās iekļūt pašvaldības domē no KPVLV saraksta. Kamēr visi pārējie saraksti Latvijā nespēja iegūt nevienu cilvēku. Un tas arī kaut kas samēra unikāls, ka cilvēks no pēdējā saraksta vietas uzšaujas uz pirmo un kā vienīgais tiek iekšā. Man liekas kaut kas unikāls Latvijas demokrātijas vēsturē. Bet, viņš, diemžēl, solīja, ka pastāstīs kaut ko pa korupciju Aucē un kas tur ar Kaminski notiek, bet savu vārdu neturēja un, attiecīgi arī, protams, jau pirāta jumniecības sižetos nebija, ko stāstīt par Auci, kaut ka, Dobelē arī bija gana daudz visādu korupcijas dēku un nebija tā, ka trūktu materiāls sižetiem. Katrā ziņā Kaminskis ieguva pirmo vietu, viņš nenokrita tik smagi uz leju kā Spridzāns un starp citu arī Safranovičs. Safranovičs pirms tam turējās samērā ērti otrajā vai trešajā vietā. Un šajās vēlēšanās viņš kopā ar Spridzānu ļoti smagi nokrita uz septīto vietu, faktiski arī kritiens pa sešām vietām. Un Safranovičs viennozīmīgi bija arī liela tēma visos progreso pirāta jumniecības aktīvisma aktos, jo viņam, protams, bija liela ietekme arī iepriekšējā valdības laikā zem Spridzāna. Vai būtu kā nebūtu Kaminska izdarīgums un Kaminska spēja noturēties topā nebija gana, lai Zaļo un Zemnieku savienība spētu noturēt absolūto vairākumu. Un tāpēc viņi tomēr ieguva tikai tik domas vietu, cik viņiem sanāca, un viņi bija spiesti palikt opozīciju. Un tas ir viennozīmīgi ļoti pozitīvs rezultāts. Par spīti tam, kad Gaigaļa vadīto domu ir problēmas un ka viņi ne tuvu nestrādā ideāli un pat skaidri un gaiši ieskicē, ka tur būs jau jaunas korupcijas schēmas un izdarības. Bet vienkārši no vēlētāja puses ir ticis izrādīts tāds kā sakarīguma signāls, tāds kā saprātīguma signāls, ka cilvēki tiešām apzinās, kas notiek novada pašvaldībā, un ka cilvēki tiešām nav ar mieru aktīvi iet un atbalstīt novada izzakšanas kursu, kurš dienas beigās ir arī viņu apzakšanas kurs. Ja cilvēki Dobeles novadā ir aicinājuši kādu viesi ciemos, un šis viesis ciemojoties viņus ir apzadzis, tad Dobeles novada iedzīvotāji ir gana sakarīgi, lai saprastu, ka šo viesi varbūt nevajadzētu atkal aicināt ierasties. Bet liela nozīme tai visā, protams, bija informācijai un aģitācijai,
un cilvēku un sabiedrības informēšanai. Jo tā visa korupcija viņa jau arī bija pirms tam. Viņa jau arī bija iepriekšējās vēlēšanās faktors, un jau iepriekš tās lietas bija notikušas, bet vienkārši toreiz neviens to neizcēla, neviens aktīvi nemētāja visādas lapiņas, un cilvēki tika apzakti, bet viņi nesaprata, ka viņi ir tikuši apzakti. Viņi nezināja, ka viņi ir tikuši apzakti, vai nebija neviens, kurš viņiem šo informāciju apkopoja un pasniedza ērti un viegli saprotamā veidā. Nobeigumā jāatzīst, ka apgalvojums, ka Spridzāns būtu pārāk ilgi aizsēdējies Dobeles novada priekšsēdētāja amatā, nav pareizs. Ir gana daudz citi pašvaldību vadītāji, kuri Latvijā ir spējuši noturēties pie Sprices krietni ilgāk, un Spridzānam nācās ciest sakāvi tieši tāpēc, jo progresīvo pirātu jumniecības darbs bija efektīvs un rezultatīvs. Un tāpēc vajag turpināt cīnīties. Paldies, ka skatījāties!